Labdien! Mani sauc Ilze Medne. Mana pētnieciskā interese saistīta ar mākslu, jo esmu pabeigusi Mākslas akadēmijā glaznotājus un psiholoģiju, ko studēju pēdējos 3 gadus. Mana pētniecības joma – mākslas psiholoģija, un mans pētījums, ko es veicu, ir pirmais šajā jomā Latvijā. Māksla ir sociāla parādība, cilvēka aktivitāšu atspoguļojums, un mēs esam ieinteresēti mākslā un sajūtās, ko tā sniedz. Tāpat arī mākslas studenti augst atrast vienu unikālo brīnumformulu, lai radītu tādu mākslu, kas patīk visiem. Lai arī mākslas eksperti skeptiski raudzījušies uz zinātnisku metožu piemērošanu estētiskās uztveres pētīšanai, pēdējo 20 gadu pētījumi pasaulē liecina, ka subjektīvam mākslas vērtējumam var piemērot objektīvu zinātnisku izmeklēšanu. Studiju laikā apkopo informāciju par to, kādi psiholoģiskie faktori ietekmē mākslas darbu uztveri un vērtējumu. Un pašai bija interesanti uzzināt, kādiem cilvēkiem vairāk patiks reprezentatīvi, realistiski mākslas darbi un kādiem abstrakti. Savā darbā noskaidroju gleznu vērtējumu saistību ar iepriekšējo mākslas pieredzi un 5 personības faktoriem. Tāpat arī man interesēja, cik lielā mērā šie personības faktori un iepriekšējā mākslas pieredze prognozē estētisko vērtējumu abstraktu un reprezentatīvu gleznu gadījumā. Pētījumā brīvprātīgi, anonīmi, bez atlīdzības piedalījās 283 respondenti 18 līdz 69 gadus veci, kuri aizpildīja elektronisku aptauju. Anketa sastāvēja no 3 daļām, un pirmajā daļā bija jāvērtē 16 gleznu reprodukcijas, 8 reprezentatīvas, 8 abstraktas, no 0 ļoti nepatīk līdz 10 ļoti patīk. Tālāk otrajā daļā bija lielā piecinieka aptauja, kas sastāvēja no 44 apgalvojumiem un noteica, kuros personības faktoros cilvēkam ir izteiktāki rādītāji. Un trešā daļa bija par vispārīgiem jautājumiem, kas noskaidroja demogrāfiskos datus un iepriekšējo mākslas pieredzi. Apstrādājot datus ar korelāciju analīzes metodi, pierādīju, ka patiešām pastāv saistības. Abstraktas gleznas vairāk patiks cilvēkiem, kam ir lielāka iepriekšējā mākslas pieredze un izteiktāki rādītāji atvērtības pieredzē skalā, savukārt reprezentatīvas gleznas labāk patiks cilvēkiem ar zemiem rādītājiem neirotisma un augstiem rādītājiem labvēlīguma skalā. Tāpat pētījumā pierādīju, ka personības faktori un iepriekšējā mākslas pieredze ne tikai ir saistīti ar estētisko vērtējumu reprezentatīvu un abstraktu gleznu gadījumā, bet šie faktori patiešām var prognozēt estētisko izvēli starp šīm gleznu kategorijām un izskaidrot 2 līdz 10% no visiem faktoriem, kas to ietekmē. Pētījumā secināju, ka mākslas darba formālās īpašības ir pielāgot konkrētam skatītājam, taču nav iespējama viena unikāla, visiem patīkama mākslas darba formula. Cilvēku gaumu ietekmē katra personiskā pieredze un personības faktori.